atpūsties. Viņš nav virsū nekā. No oktobra sācies laša un taimiņu zvejas lieguma periods, un tieši šajā laikā valsts vides dienesta inspektori kāpja laivās, lai nakts aizsegā mēģinātu apturēt nelikumīgu lašveidīgo ieguvi. Bet liels, nu tāds augsts salīdzinoši, tikai 2,5 metri ir. 3 pat varētu būt. Ventas upē nelikumīga zivu iegūšana bieži notiek naktīs, lai varētu piemērot sodus, jābūt pierādījumiem. Un tā mēs arī strādājam grupu, tad, teiksim, trīs cilvēki vai divi kā kurā, bet nu nekad viens. Šos individus ir ļoti, ļoti grūti notvert. Jā, viņi arī pārvietojas naktī mežā, tumšā, bailīgi, ļoti, jo viņi arī diezgan labi apzinās to risku. Nārsta laikā laša no Baltijas jūras pa lielākajām upēm virzās uz tradicionālajām nārsta vietām, kur kļūst viegli pieejam malu zvejniekiem. Tur ir arī cilvēki, kas stāv uz vakts, kad šie tīkli ir ielikt, kas ziņo par mums. Diemžēl mums ir informācija, ka arī cilvēki, kas dzīvo gar upi, ziņo arī par mūsu kustībām. Nu, un arī valsts vides dienesta inspektori tiek izsakoti. To mēs esam nu, pārbaudījuši un secinājuši uz faktiem balstītās gadījumos. Mēs zinām viņu vārdus, uzvārdus, bet tiešām mums viņi ir jānoķer pie rokas to darot. Zinātniskā institūta Bior pētnieks skaidro, ka Lasim labvēlīgākā upe šobrīd ir Salaca, kur malu zvejnieku ķeršana aktīvi iesaistās vietējie makšķernieki. Bet Ventā un Gaujā lašiem nārstot kļūst arvien grūtāk, jo mainās arī upes gultne, ka arī siltās vasarās līdšanajās nārstošanas vietas aizauga. Piemēram, pagājušajā gadā Ventā pie Kuldīgas zinātnieki neatrada nevienu izdzīvojošu zivju mazu, kas liecina, ka laša Ventā kļūst apdraudēta. Ventas gadījumā šķiet karjāk, kur tā tīrīšana dažbrīd varbūt arī var pat aizdīt to vērtīgo materiālu uz arī kaut kur uz leju. Šogad vasarā mēs tā arī pie Rumbas ilgadīgā parauga laukumā nevienu lašu mazu šogad nenoķērām. Vien gaužām tāda bēdīga tā situācija. Vakarnakts reidā Kurzemē arī Užavas un Rīvas upēs ir izņemta nelikumīga tīkli. Valsts vides dienesta inspektori aicina sabiedrību ziņot, ja rodas aizdomas par malu zvejniecību. Valsts policijas Ventspils iecirknī līdz šim gan nav ierosināta neviena, bet Kuldīgā vien divas krimināla lietas par nelikumīgu zveju, jo trūks pierādījumu. Pagājušā gadā Ventā lieguma laikā izņemti 72 malu zvejnieku tīkli, bet šogad no 1. septembra līdz šodienai jau 33 tīkli. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.